mazāk par 48 stundām līdz izlidošanai. Kādā gatavībā ir Mairis gan fiziski, gan mentāli, jo saliekot visu iepriekšējo pieredzi, es domāju, nevar ne ar ko salīdzinot, kas ir tagad. Ja mēs skatāmies no tāda treniņa procesa viedokļa, tad tajā brīdī, kad mēs uzzinājām, cik līdz cīņai laiks, sagatavoties, kad mums tika nosaukts datums, tad treniņa plāns tika izstrādāts precīzi līdz cīņas dienai. Līdz ar to tur varētu teikt, ka viss turpinās pēc tā scenārija, kāds tas ir ierasts. Morāli šoreiz ir nedaudz citādāk, bet es domāju, ka tas, teiksim, Mairim tas aizmirsīsies tajā brīdī, kad viņš vai nu preses konferencē vai svēršanās laikā, kad viņš ieraudzīs Dortikos, vai pavisam noteikti, kad viņš dosies ringā cīņā. Parīņu partners beigās izdevās dabūt vajadzīgajā skaitā. Dabūjām arī lielāko daļu no tiem, ko gribējām. Varbūt nedabūjām no tā pirmā saraksta. Cita lieta, ka ne visi gribēja braukt, ne visi gribēja lidot. Cenas ir augšā visam. Ar to domājot, varbūt viesnīca šeit uz vietas ir lētāk tieši, un lidošana ir lētāka, bet šīs kompensācijas ir par darbu, ko mēs viņam maksājam, tās ir augšā. Nu, arī saprotam, redz, kurš arī grib lidot, un tas arī ir saprotam, ņemot vērā visus šos drošības mērs un to, ka citiem ir ģimenes mājās, bērni mājās un tā tālāk. Kas ir likts uz galda šīs cīņas kontekstā par apjomu, naudas apjomu, kas paredzēts uzvarētājiem? Apjomu es nevaru atklāt, tā ir konfidenciāla informācija līgumos atrunāts, ka neviena no pusēm to nevar izpaust, gribot uz to nevarētu darīt, bet tas, ko es varu pateikt, ka pandēmija ir ieviesusi korekcijas arī šajās summas, ko bokseri saņem, un šis summas ir tā, visai ievērojami cietušas pret to, kādām tām bija jābūt pirms pandēmijas, bet jebkurā gadījumā kompensācija ir pietiekami solīda. Kāds ir ceļš līdz Vācijai, jo saproti, ka būs privātā lidmašīna, kas nogādās Mairi Vācijā? Vai par to rūpēs superserija, vai tas ir jūsu atbildības lauciņš? Ceļošana ir mūsu atbildība. Lidojam no Rīgas pa taisno uz Minhenu un no Minhenas atpakaļ. Privātā lidmašīna kādēļ, jo tadnī brīdī, kad parakstījām līgumu, tad ar superseriju arī nebija skaidrs, kā varētu izvērsties situācija ilgtermiņā. Tavuprāt, kādai cīņai mums jābūt gataviem? Es domāju, ka cīņa būs interesanti. Dortikos ir ļoti pieredzējis boksers ar ļoti spēcīgu sitienu. Pirmkārt, ļoti spēcīgu sitienu. Otrkārt, iepriekšējās cīņās ir parādījis, ka viņš ļoti labi prot pielāgoties savam pretiniekam, attiecīgi meklēt savus spēcīgos ierodus atkarībā no tā, kā darbojas ringā pretinieks. Abi bokseri ir labākajā boksera vecumā, labākajos gados savā karjerā šobrīd. Nu, par Mairi, es domāju, tur jautājumu nav. Viņš ir pasaules pirmais numurs. Viņš noteikti grib šo nosaukumu, šo titulu sev saglabāt. Dortikos ir otrais numurs šobrīd pasaulē pēc praktiski visiem reitingiem. Un es domāju, ka Dortikos savukārt atkal grib pierādīt visiem, ka viņš ir nepamatoti otrajā vietā. Tā ka būs noteikti interesants cīņa. Bokseri ir ļoti augsts līmenis. Un es domāju, ka arī tie stili, zināmā mērā sakrīt, ka šī cīņa varētu būt skatāma. Visiem 12 raundiem? Es neizslēgtu, ka tie varētu būt 12 raundi. Es pilnībā neizslēgtu.